Sinfonieta Rīga, mākslinieckais vadītājs un diriģents Normunds Šnē, orķestra sezonas noslēguma koncertu raksturo sakot, ka tam ir divi akcenti – pagātne, kas skan mūsdienīgi, un mūsdienu mūzika. Šī mūzika orķestrim ir īpaši svarīga, jo tajā aizskārtas tēmas, intonācijas un ritmi, ar ko kopā dienā dzīvojam. Turklāt šī kombinācija netraucē dažādām mūzikām dzīvot uz vienu skatuves. Koncerts izskanēs rīt Lielajā ģildē, bet vairāk stāsta Ilze Strenga. Mēs mazliet izaicinām arī savu klausītāju. Mēs viņam liekam pārslēgties un aicinām viņu būt fleksibilam. Nevis tikai pavadīt visu vakaru vai nu romantiskās, ja klasiskās noskaņās. Nē, man šķiet, ka šajā te dažādībā ir mūsu atslēga. Piekdienas vakarā Lielajā ģildē orķestras Sinfonieta Rīga noslēgs savu 11. Koncertu sezonu. Orķestra atskaņotā mūzika klausītājiem bieži ir jaunatklājums. Tas ir radošs ceļš, lai arī pašiem mūziķiem būtu interesanti. Šis vakars ir viens no tādiem, kur šķietam varbūt polāri pretējas lietas pēc stilistikas un pēc mūzikas valodas un pēc izteiksmes. Izrādās, ka viņas tīri labi sadzīvo kopā. Bet pārējais ir tāda intuīcijas lieta, kāpēc tieši šos skandarbs. Jā, protams, Adams ir lielisks, Stīvs Raiks ir leģenda. Botazīnī, kontrabas virtuozi, Haidns mums ir tuvs ar savu neizsmeļumu asprātību un dziļumu, ko mēs tur atrodam katrā no viņa nelielajām pērlēm no viņa simfonijā. Un tāpēc tas viss tā jauka, kas skatās kopā, klausās un skatās. Diriģents Normunds Šnē prot Latvijas klausītājiem atklāt jaunus solistus. Piedalīties 19. maija koncertā orķestrs aicinājis jaunu kontrabas meisteru. Čehijas mūzikas un mākslas akadēmijas maģistrantu Matīsu Ēsaku. Ar kuru kopā koncertā atskaņos Botazīnī šedevru Allegro di Concerto alla Mendelssohn. Tas ir tā kā melodiski līdzīgs Mendelssohn Vivaldi koncertam. Tieši no pirmās daļas tas ir tā kā ņemts. Tāpēc, tā, es domāju, klausītājiem būs ļoti interesanti pašiem atrast tās vietas, kuras tur ir tā kā saistītas un kuras nav saistītas. Kontrabas šarms, principā, manuprāt, ir tajā fundamentā, tajā sajūtā, ka tas bass vienkārši iet caur ķermeni un tu jūti to bass skaņu. Un bez tās tu visu laiku tiecies, principā, visu dzīvi, lai viņš rezonētu vairāk šis instruments. Sezonas noslēguma koncerts būs pirmais koncerts arī jaunajam orķestra klāneša grupas koncertmeistaram Janim Trečukam. Viņš Vācijā studē senās klarnetes spēli. Tad nu sēsmu. Jā. Es esmu ar moderno Latvijā un ar seno mūziku nedaudz Vācijā. Šobrīd esmu ļoti entuziastisks un ļoti priecīgs spēlēt. Spēlēt, un es domāju, ka tas tā arī paliks. Jo tiešām tā enerģija un tā kopā spēlēšanas prieks, tas ir tiešām ļoti izteikts. Un par to var tiešām baudīt arī, ja spēlējot. Piekdienas vakara koncertu nosaukums ir Transatlantisks ceļojums laikā Sinfonieta Rīga. Tas izskanēs Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.